Banka Citadele atmaksājusi visu valsts ieguldīto summu, kopumā vairāk nekā 203 miljonus eiro. Valsts termiņu noguldījums atmaksāts pa daļām pusotra gada laikā. Tas ir agrāk par iepriekš plānoto. Bankas Citadele spēja atmaksāt valsts noguldījumu pirms noteiktā termiņa, rāda, ka izvēlētais bankas restruktūrizācijas modelis ir dzīvotspējīgs un banka spēja to pildīt, uzsver ekonomikas ministrs Daniels Pauļuc. Nemazāk svarīgi esot arī tas, ka iedzīvotāju acīs banka ir iemantojusi zināmu uzticēšanos, lai spētu piesaistīt nepieciešamos līdzekļus valsts noguldījumu atmaksai un likviditātes nodrošināšanai. Raugoties nākotnē, nākamais lielais solis ir pievienot bankai vērtību tā, lai nākotnē, tad, kad valdība atgriezīsies labvēlīgākā tirgus situācijā pie jautājuma par bankas atsevināšanu, par tās daļu nodošanu kādam privātam investoram, lai iegūtā vērtība būtu tāda, kas pēc iespējas sektu vai varbūt pat ar peļņu cerams varētu sektos valsts ieguldījumu bankas pamatkapitālā, kas šobrīd ir atlicis. Valsts termiņu noguldījuma atmaksa bija viens no svarīgākajiem bankas uzdevumiem. Ir atmaksātas ne tikai pamatsummas šim te noguldījumam, bet kā visiem noguldījumiem tiek arī aprēķināti un izmaksāti noguldījuma procenti, un valsts kopumā tātad par šiem noguldījumiem un par privatizācijas aģentūras vārdā izvietoto subordinēto aizdevumu saņēmusi kopā 26,15 miljonus eiro procentos. Banka Citadele sāk strādāt ar peļņu ātrāk nekā to paredzēja bankas restruktūrizācijas plāns, taču valdība par bankas pārdošanu varētu lemt tikai rudens pusē. Ir noteikts laiks, kad valsts var sniegt atbalstu bankai, un tad, kad šis laiks ir pagājis, par ko mēs esam vienojušies, tad banka ir jāpārdod, un es domāju, kā ja mums izdotos piesaistīt kādu strateģisku investoru, tas būtu viennozīmīgi labi Latvijas ekonomikai. Pērni jau tika sākts bankas pārdošanas process un apzināti potenciāli investori, taču pēc nestabilitātēm finanšu tirgos valdība šo procesu nolēma atlikt līdz rudenim. Mata ar Līdzīti, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.